Astotais tips. Inese, kas jauns tavā dzīvē? Kas jauns? Es tev tūlīt pateikšu, kas jauns. Es tev tikai stāvu tev, vai cēli? Jā, tu te stāvi, Linārs, te stāvi, jūs tā kā tādi bišķi nekompetenti izskatīties, ne? Man te vienai pašai viss seminārs šodien jāvada. Nu, es jau, ja tu tā saki. Jā, es tā saku gan. Nu, pasties, tā taču ir. Tu tā ļoti tieši šodien izpaudies. Kas ar tevi? Tev tas uztrauc? Nu, nedaudz. Nu, nekas pārdzīvos. Astotais tips. Jūsu priekšnieks sliktākajos sapņos. Nu jā, kāpēc vai nepārdzīvotu? Kādreiz tas ir labs padoms. Jo astotais ir viens raksturs, kurš ir daudz ko pārdzīvojis savā bērnībā. Un ir sapratis, ka būt vājam un tādam, kas nepārdzīvo, un tādam, kas vaimanā, un tādam, kas ir vājš, un kas skrien pie mammas, tādam šajā pasaulē nav izredzes. Un tāpēc arī viņš ir izlēmis nekad vairs nebūt vājš, nekad vairs nebūt nespēcīgs, bet vienmēr zināt, kā kaut ko var dabūt un tikt uz priekšu. Un tāpēc viņš ir izvēlējies kā galveno aizsardzības veidu uzbrukumu. Ne? Uzbrukums ir tas veids, kā viņš iet cauri šai pasaulē. Jo viņa pārliecība, kas, protams, ir dzimusi agrā bērnībā, ir, ka šī pasaule ir netaisnīga un skarba. Un šādas pārliecības dzimis tikai no pieredzes, ko tu pats piedzīvo. Un tāpēc šajā pasaulē ir, nu kā, tev ir, ja tu esi iekrojis kādu vietu, tev pie viņas ir jāpaliek un tev ir jādabon vēl. Un tikai ar cīņu, ar uzbrukumu, ar pārliecināšanu, ar varbūt paspēršanu malā, tu kaut ko vispār var te dabūt cauri, jo nu, šī pasaule nav tāda pārāk maiga un tas ir skaidrs. Un, protams, ir kādi cilvēki, kuri ir vāji un kuriem ir vajadzīga palīdzība. Un tieši tāpēc, ka šajā netaisnīgajā pasaulē ir tādi cilvēki, par kuriem izturās netaisnīgi, tad astotais raksturs ir tas, kurš viņus aizstāvēs, kurš būs kopā ar viņiem. Bet vai tikai viņi pārāk daudz nevaimanā? Un tikko kā viņi sāks sevi uztaisīt par lielākiem upuriem, nekā viņi ir patiesībā, tad astotais, jo iespējams, vairāk viņus neaizstāvēs. Astotais, šis raksturs, kurš pieprasa sev respektu un kurš sagaida, ka pasauli viņu respektēs. Jo viņš ir pietiekoši liels, pietiekoši varens. Piemēram, viens tēls Vauba, vai ne? Vauba kā viens tāds no dzīvnieku pasaules, kurš ir sev izkarojis vietu. Un kuram patīk tad pastīties, kā tur pārējie tur staigā un ko viņi tur dara, ja vajag kādu viņš var nokost, vai ne? Bet, nu, principā tā viņš ļautē pasaulē būt tādai, kāda viņa ir, bet, nu, bet tā pasaule bišķīt no tās lauvas raustās. Vai ne? Un tas ir tāds cilvēks, tas ir tāds raksurs, tas ir tāds boss, vai ne, kur ka ieiet telpā, tad bišķīt tur noplok sarunas un viss tā bišķīt sāk piesardzīgi izturēties. Sapcīt, tas attiecās uz visiem vēdera centra raksturiem, gan 9., gan 1., gan 8. Pie zināmiem nosacījumiem mēs varbūt paši zinām tādus cilvēkus, kuru klātbūtnē mūsu sarunas tonis vai tēmas nav tādas, kādas viņas ir tad, kad šie cilvēki nav klāt. Vai ne? Viņi ienāk un uzreiz kaut kas telpā ir mainījies. Viņš ir cīnītājs, viņš ir agresīvs, viņš ir pašpārliecināts, viņš ir pietiekami stiprs un viņam ir taisnība. Tās ir tās viņa dzīves tēmas. Kā dominēt, kā kontrolēt, kā pārvaldīt, kā strīdēties. Piemēram, strīdēties priekš astotā ir viena parasta lieta. Tā ir ļoti normāla lieta, ka cilvēks strīdās, drīzāk ir jājautā, kāpēc viņi nestrīdās. Tas ir aizdomīgi, ka cilvēki viss grib nokārtot pa labam. Un savukārt pārējiem
šie astotā strīdu liekas pārspīlējums un bieži nevajadzīgas lietas un kaut kāda attiecība izskaidrošanās un kaut kāda lieta noskaidrošana, bez kā mierīgi varētu iztikt. Bet astotajam strīds ir tas metoda, kā viņš vispār attiecībās bieži vien darbojās. Un kādreiz ir tā, ka man ir vienmēr bijis jābrīnās par kādiem cilvēkiem, kuri strīdās un pat tur viss iet pa gaisu, Un šķiet, nu, ka tas ir skaidrs, nu, pēc tādas strīdi jau, nu, tad viss, tur nekas vairs nevar būt, bet tur viss turpinās kā līdz šim, un cilvēki ļoti draudzīgi un laipni, vai ne? Piemēram, man liekas arī Tebērta grāmatā, vai kur citur bija, ziniet, ir tā filma, kur viņa izrādās viņa viens otru iemīlu, un beigās izrādās, ka viņa sapnī aģenta, un tad viņa sāka cīnīties viens ar otru. Tur viens otru tur šaut nost un tur pareizi. Kā tur skāsotās tā filma? Jā, Smita kungs un Smita kungs par viņiem abiem. Ne? Un tie tādi divi tādi tipiski astotie, ja mēs varam iedomāties. Kā jau bieži vien tā ir, ka šos astotos mēs varam atpazīt aiz tā, ka viņiem ir grūtības saredzēt un sajust tavas robežas. Viņi tavas robežas neredz, un bieži vien viņi tām iet pāri, jo viņi nemaz neiedomājās, ka tev varētu būt kaut kādas robežas, kas esi vairāk nekā tu pats. Un tas, kas viņiem ļoti palīdz augt un mainīties, ir, ka viņi atrod pieeju tam savam iekšējam bērnam, tam bērnam, tam vājajam un nespēcīgajam bērnam, par kādu viņi ir izlēmuši nekad dzīvē nebūt un nekad savā dzīvē tās savas vājās puses neparādīt. Un ja kādreiz kaut kas notiek, tad viņi drīzāk atkāpjās kā piektie vientuvībā un izlaiž savus brūts, vai pēc tam atkal dotos cīņā visbiežāk pārsteidzot pretinieku visnegaidītākajā veidā un brīdī. Un tas bija tas mans stāsts par to, ka es tur uzbruku viņiem no priekšpuses, tas bija tas tā astotā ikdiena, vai ne, ka viņš vienkārši tā kā pretinieks domā, kad astotais sev ir sakauts, vai ne, viņš piepaši atzīmes kā fēniks jaunā spēkā un atkal ir pie stūras. Tātad astotajiem ir jāatrod pieeja pie viņu šīta iekšējā bērna, un tāpēc zīmīgi es par šo neesmu neko runājis līdz šim, un es domāju, tam mēs arī ļoti nepieskarsimies, bet patiesībā katram šim rakstura tipam ir tāda kā tā saucamā atļauja, vai teiksim, tas, ko tu atļauj sev, kāds tu drīksti būt, kādu tev Dievs ļauj būt, un tie ir tādi, kā man kolēģi sacīja, ka viņi izlasīja šīs atļaujas, katram tipam viņi teica, tie tad evaņģēlija vēstījumi, katram raksturam. Un, piemēram, astotajam šī atļauja ir, ka tu drīkst būt vājš. Tu drīkst būt vājš, un tev drīkst būt jūtas, un tev nevienmēr vajag justies droši, un tev nevienmēr vajag justies tā, ka tu visu kontrolē. Tu drīkst tāds būt. Viņiem ir ļoti liels dzīves spēks, dzīvīgums, un viņi vēlas būt neatkarīgi, un viņi vēlas būt autonomi, un visgrūtākais viņiem ir tādās attiecībās, ir tīpaši darbā, kur viņi kādam ir padoti, jo astotie nevienam negrib būt padoti, viņi grib, lai visi pārējie ir padoti viņiem. Un jo vairāk astotais nosprinās sava rakstura nenobriedušajā daļā, proti savā ego, jo asāk viņš rēģē uz uzbrukumiem un jautājumiem, un to mēs tajā dialogā redzējām, vai ne, ka cilvēks vienkārši pajautāja kaut kādu nenozīmīgu jautājumu un uzreiz, vai ne, astotais, kas te paviet, vai ne, ko tu te vispār dari. Un tas ir tas, kā astotie bieži vien rēģē, ja viņi atrodās savu rakstu nenobriedušajā daļā. Var sacīt arī tā, ka šis mazais bērns bērnībā piedzīvoja tik daudz netaisnības un tik daudz grūtību, ka viņš izlēma, ka nekad neviens vairs viņu neapvainos un neapsaukās, un viņš būs tas, kurš vienmēr visās situācijās paturēs virsroku. Un tāpēc šo te savu iekšējo kodolu, kas ir astotā izaugsmas ceļš,
viņš atklāja tikai ļoti retos gadījumos, ļoti uzticamiem, ļoti tuviem cilvēkiem, par kuriem astotais ir droši, ka viņi neizmantos šo viņa vājumu savā labā. Dziļumgrēks astotajam ir nekaunība, vai kā to jaunā derībā sauc par nešķīstību. Nešķīstība drīzāk tas ir tas tās par nekaunību, proti, ka citu cilvēku bezkaunīgi izmantošam. Un tas aizsās ar to, ka šis raksturs viņam ir problēmas ar robežām. Viņš nejūt, kur viens cilvēks sākas un kur viņš beidzas. Nešķīstība nozīmē, tu nerespektē otra cilvēka cieņu. Un tas ir astotā grēks. Viņiem ir bieza āda, kas nozīmē, ka viņi tiešām, pat tiešām būtiskā nozīmē, viņiem, jā, to nevajag izmantot, nevajag to arī pārbaudīt, bet viņiem mazāks varētu sāpēt kā visiem pārējiem, jo viņu āda tiešām ir bieza. Tāpēc viens tas tēls, kas izsaka astotos, ir zivons, kā es jau laikam vakar teicu, bet kā jau skaidrs ir, ka zivons, ja viņš ir trauku veikalā, tad visiem pārējiem rodās liels problēmas. Un astotie bieži ir kā zivoņi trauku veikalā tajās sfērās, kad tas ir attiecībām. Jo astotajam, piemēram, ir ļoti neskaidri viss tās figņas, ko tur tie cilvēki ņemās un ko viņi tur mēģina tur savām jūtām un paskaidrot un visu tā un izrunāties un ka viss ir jāizrunā. Un astotais viņš nav pārāk satricināms ar šīm lietām. Kas nozīmē, ka viņš var izturēt ļoti lielas krīzes un ļoti lielas sarežģījumus arī attiecību. Un kāds, piemēram, es iedomājos, piemēram, viens, nu, tas ir pavisam cita tēma, kā raksturi sadar kopā un kuriem raksturiem mums ir viena veida problēmas un ar kādiem varbūt cita veida un ar kādiem raksturiem mums ir kaut kas tuvāks un tā. Tad es vienmēr tā iedomājos, ja kāds astotais ir kopā ar ceturto, un ceturtais raksturs ir raksturs, kurš visu laiku mēģina attiecības skaidrot un noskaidrot, un tad viņš vienmēr savās emocijās tā viļņojās un šunkojās, un te viņš nāk un te viņš iet. Astotais savukārt ar savu nesatricinātību ir tas, kas to visu mierīgi var izturēt, un viņu tas nemaz neuztrauc, un viņš vienkārši nogaida, kamēr akā ūdens ir mierīgs, un tad dodās ar ceturto kopā peldēties. Astotais ir tāds raksturs, kurš savukārt, ja viņš par kādu ir iestājies, tad viņš iet ar to līdz galam, un viņš patiešām, es domāju, ka nu, daudz vecās derības pravieši, man šķiet, varētu būt bijuši astotie, vai ne? Daudz tādi cilvēki, kuri tad iet līdz galam, vai ne? Kuri tur nemētājās tā kā, jo, vai ne, tā viņš iet, tā viņš neiet, un tā viņi tur kāds aprīt, tā viņš atkal iet, vai ne, un beigās ir viss neapmierināts. Astotais, viņš iet uz priekšu un kā buldozers un cīnās par savu vietu. Viņu agresivitāte, kā es jau teicu, viņa aug arvien vairāk caur to, ka viņi nonāk kādās grūtībās un krīzē, un tāpēc ļoti daudz astotie ir tie, kuri izmanto visādas neatļautas līdzekļus, un viņi pat nespēja iedomāties, ka ir kaut kāda sfēra dzīvē, kur nav jāizturās noteikti ciet, stingri, vai nekad ir iespējama pavisam cita veida dzīves esība. Kas astotajiem palīdz augt? Kā es jau sacīju, tas iekšējais bērns ir tā viena tēma, taču iekšējais bērns ir kaut kas, kā vai pasaka, viņu tas izaugsmes punkts ir otrais, vai ne? Astotā pretēji būt virzienam ir otrais raksturs. Un savukārt otrais raksturs ir tāds, kurš vienmēr meklēs kādu, kuram vajag palīdzēt, kurš ir vājāks, kurš ir apspiestāks, kuram vajadzīgi ir kaut kāds padoms un palīdzība. Viņš vienkārši palīdzēs visiem, kam vien to vajag vai nevajag, bet astotajam tieši ir jāatrod kāds vājāks, kāds nespēcīgāks, un tas jāmeklē ne tikai ārējā pasaulē, meklējot kāds netaisnības upurus, Bet tas ir jāmeklē sevī. Viņam sevī ir jāmeklē šis bērns, kuram ir jāpalīdz augt, un tas ir tas viņa
resurss, jo viņā pašā, kā mēs jau vakar runājam par to dvēseles bērnu, it kā astotais ir baigais vīrs, pieder vēdera centram, arī daudz astotie vīrieši patiešām, vismaz man ir tā licies, es nezinu, bet viņi man liekas ir arī tāda, kas tā stabili stāv, vai ne, uz zemes, bet tas iekšējais bērns viņos pieder pavisam citam tiem sirds apvidumu. Un tas ir tās ir tās emocijas, un tā ir tā iejūtība, un tā līdzcietība, un tā izrunāšanās, un tas ir tas, kas viņos ir palicis neizaudzis. Viņiem tas ir kaut kur aizkavējies, kaut kur iebās skapī, kā mēs vakar runājām, un tieši tas ir tas, kas tagad ir jāceļ viņiem gaismā, un vai šajā ķermenī būtu ne tikai ķermens, bet arī plaša sirds. Un tāpēc ļoti dzīmīgā kārtā, varbūt mūsu sabiedrība arī, bet es domāju, ka tas arī ir kaut kāds viens tāds aspekts, ka bieži vien mums rodās tāds iespējas, ka, nu, ja mēs iedomājies īstu vīrieti, tad viņš ir tā kā bišķīt līdzīgs tam astotājam. Nu, tad tāds īsts vecs, vai ne? Un savukārt, ja mēs iedomājies kaut kādu, nezinu, tādu vidējo sievieti, tad bieži vien tādās, nu, patriarkālās sabiedrībās mēs vienmēr kaut kā varam saskatīt, nu, tad tas otrais tips varētu būt tāda, ka tāda sieviete, kas tur rūpējās par bērniem un tā, un viss tur tā māja un tas, un tā totāli stereotipi, bet no citas puses arī dīvainā kārtā, un tas arī ir kaut kāda tāda interesanta lieta, ka tieši 8 un 2 ir varbūt tie stereotipi mūsu apziņā par vīrieti un sievieti, bet tieši viņi ir tie, kas var viens otram ļoti daudz ko dot un palīdzēt. Tā kā tas arī ir viens tāds aspekts. Jā, tajā brīdī, kad astotie vairs negrib būt stipri, un viņi pieļauj savas bailes un pieļauj savas jūtas un pieļauj savu vājumu, tad faktiski viņu spēks iegūst pavisam citu dimensiju. Un to mēs varam redzēt pie Jēzus, ka tajā brīdī, kad, piemēram, kur mēs redzam Jēzu astoto tipu, nu, viens variants varētu būt, ka viņš apgāž tos galvas naudas mijējiem tur, templi priekštelpā, vai ne? Un viņš darbojās vienkārši, viņš redz, kaut kas nav kārtībā, un viņš vienkārši iet uzbrukumā, un tad tur dabū un trūkties kādi, kuri to ir pelnījuši. Bet viņa rīcība ir kopā ar šo līdzcietību un žēlstību. Viņš nedara ļaunu nevienam cilvēkam, viņš cīnās pret struktūru. Un tas ir tas, ko mēs vienmēr varam pamanīt evaņģēlijos, kas tās ir par to, ka Jēzus cīnās par struktūru stūbumu, bet viņš ārkārtīgi mīl šos cilvēkus. Un tas viņā ir kopā. Viņā kā vienam, kā es teicu, Jēzu ir visi tipi, bet Jēzu ir visi raksturi, bet viņam, protams, kā vienam tipiskam astotajam, viņam šis spēks ir kopā ar otrā rakstura šo te līdzcietību un attiecībām un sirdi. Un tāpēc mēs varam Jēzu redzēt šo nobriedušo astoto. Tik daudz. Nu jā, viņam, es aizdomājos vēl, astotajam var palīdzēt tas, ka viņi nonāk pie tā, kas tad ir Dieva vara. Ka Dieva vara nav dominēt, nav noteikt, nav kontrolēt, nav visu redzēt un tad izkārtot pa savam, bet Dieva vara ir tā mīlestības vara, kas nevis pārkāp robežas, bet respektē robežas, kas ļauj cilvēkam būt tādam, kāds viņš ir, un ļoti neuzmanīgi, neuzkrītoši palīdz cilvēkam iet tajā virzienā, kur viņš dodas. Un šo te Dieva visuvarenību, šo te Dieva varu astotajam iepazīt, nozīmē iepazīt arī savu ceļu. Kā tik daudz. Jā. Kaut kas vēl? Astotā. Man liekas, jā, astotajam ļoti būtiski faktors, kā jau tu minēji, ir tā milzīgais enerģijas apjoms. Tādā sākuma autentiskā stadijā viņa ir tāda tiešām nu, tā kā zilonas trauka veikalā un citi cilvēki var no tās tā kā baidīties un justies tā kā sāpināt un distancēties. Un īstenībā pats astotais tad kādā brīdī savā ceļā var justies arī nepieņemts un to pārdzīvot. Bet tur ir tāda lielas tas pārslēgums, ka tas ir tāds pieņēmums, ka patiesībā astotie ir tikpat mīļi kā visi citi tipi.
cilvēkiem, lai arī viņiem pašiem brīžiem ieliek sajūtu, ka citi baidās no viņiem. Un tā milzīgā enerģija var būt ļoti par lielu svētību, jo viņa ir ļoti, ļoti vajadzīga. Un tad, kad viņa vēršās par to otrā enerģiju, kā ar to lielo spēku, kas tiek ielikts rūpēs par citiem, un tajā bruņnieciskumā un aizsardzībā, tad tur ļoti skaistas lietas notiek. Tādas lielas, tā ir tā enerģijas maiņa. Sākumā tas pārpratums, ka viņi ir tā kā vairāk kaut ko arī postoši, bet īstenībā viņi ir ļoti, ļoti nepieciešami. Jo ar savu šo caursišanas spēju viņi var iekustināt nu, ļoti daudz vietas, ko neviens cits raksturs nevar iekustināt. Un, jo ja viņi, saka, ja, kā tu saki, ja viņi dabo to rūpju enerģiju, to mīlestības enerģiju, tad viņi tiešām kļūst par tādiem, patika tas vārds bruņinieks, kā tu teici. Mm-hmm. Un, jā. Nu, tur droši vien arī tiem apkārtējiem cilvēkiem ir tas savs ceļš un briedums, jo astoto enerģija tiešām var būt biedējoša, un pēc tam viņi paši pārdzīvo to. Astotie ir teikuši, jūs varat iedomāties vienā panelī seminārā, kā tas ir, vien astotā sieviete teica, būt vis tādam tipam, ko visi ienīst, viņi pat tik spēcīgus vārdus lietoja. Viņā tas bija izmisums, jo bieži tas ir vīriešu tips, un viņai kā sievietei, ka viņa grib taču būt, nu, kā sieviete, un visi no manis baidās, un visi man ienīst. Un tad visa tā grupa, tā viena pasniedzēja teica, pēc tam visa grupa, nu, tā nav taisnība. Un tie, kas piekrīt man, kad astoti ir ļoti vajadzīgi, un mums vienmēr pietrūkst, kad jūs neesat tie, lai paceļ roku. Un pacēli visi tie 30 cilvēki, apmēram tā, kā mēs tagad 40 seminārā esam. Un tad mēs tās rokas tā kā turējām, un devām tiem astotajiem to pieredzi, kad viņi ir mīlēti un pieņemti. Un tā viņiem bija tāda dzīve mainoša pieredze, ļoti spēcīga. Ļoti spēcīga. Bet es nezinu, es domāju, ka tam astotajiem jāsaglabā tā ticība, ka viņš var darīt to un jāturpina rīkoties. Jo, piemēram, tādam otrajam un daudziem citiem arī tipiem, kuriem varbūt nav tāda enerģija, viņiem tas astotais ir tāds, kā es nezinu, Dieva vēstnesis zemes virsū, ka to spēcīgo mīlestības enerģiju jau tāda sajūta, ka neviens nevar piepildīt, bet astotajiem viņi ir tik daudz, ka viņš īstenībā var būt kā tāda ticama atklāva, tāda pieredze iedot. Nu jā, tas varbūt arī ir tas stāsts par to, ka tas, ko tu dari ne iz sava rakstura, ne iz tava ego, tu dari no kaut kāda, tā ir tev sveša teritorija, kā es saku, vai ne? Kas nozīmē, ka tu noteikti to darīsi ar daudz neveiklāku un daudz, un cilvēkiem daudz labāk patiktos, ka viņiem palīdzētu kāds otrais nekā astotais. Tas ir pilnīgi saprotams, bet mums ir jāļaut tam raksturam mācīties darīt to, ko viņš vēl līdz galam nemāk īsti darīt. Jo tās rūpes priekš astotā nav kaut kas pas par sevi saprotams, un tur ar kaut tiem apkārtiem, man liekas, tur ir vajadzīga tāda liela pacietība, ka tu, nu, tas tā kā skolā, ka tu, nu, tas bērns mācās to reizrēķinu, un viņam neiet, un taču varētu pats izrēķināt, un taču, nu, taču, kāpēc man vajag gaidīt, kamēr viņš izdomās, cik ir 7x8, viņš var kādam paprasīt, kurš to jau zina, jau no dzimšanas, bet, nu, tas ir tā kaut kāda, man liekas, ka tu ļauj, ka tu pieņemt, ka tu centies kaut kā ļaut viņam palīdzēt, lai arī varbūt tas nav pārāk viegli. Jo kad Ines stāstīja, man arī bija tāda pieredze, bet no viena pa vienu astoto, kur vienā seminārā, kur mēs bijām arī kā 30 cilvēki, tad kaut kas, nezinu, man uznācis vienam pie vienam astotajam pateica, ka man patīk viņas spēks. Un kaut kā man likās, nu tā, tiešām man tā likās, viņš viņam to pateica, un tas bija vienkārši tagad garām ejot, un pēc tam šis cilvēks apgalvoja, ka tas esot, ka neviens viņu neesot to viņš šim pateica, ka visi no viņa spēka vienmēr baidās, vienmēr šausminās, vienmēr bēg, bet
bet viņš nekad nav dzirdējis to vēstu, ka kādam tas varētu patikt un ka kāds to viņa spēku ņem nopietni, ne? Un tas man arī bija tāds pārsteigums. Un varbūt jau, ka cilvēki bieži vien nemaz, jā, ka tā mūsu, tas tāpat kā defekts, ja piemēram tevi kaut kāds, nezinu, visos ievien grāmatu par vienu puisēnu, kuram bija sejas defekts, vai ne? Un viņš nezina īsti, kādu iespēju viņš atstāja. Un, zināmam, robežā viņš vienmēr brīnījās, kāpēc cilvēki par viņu šausminās un bēg un novēršās un baidās, vai ne? Jo viņš neredz to savu defektu. Un es domāju, kaut kādā mērā tas raksturs ir kā tāds, tāds kaut kāds tāds mūsos, jā, tāpēc jau mēs runājam par to grēcīgumu, zināmā mērā tās defekts, un mēs jau nevienmēr varam arī saprast, kāpēc cilvēki mums attiecās, jo mēs sevi tās nemaz neredzam. Un tas ir viens. Kas vēl tāds? Jā, Udzam? Tas ir tas ir tas stāsts, ka viņš runā franciski, viņos mēģināt vāciski, viņam kaut ko paskaidrot. Jo astotie tas raksturs, ka viņi sāk cienīt, man liekas, otru tad, kad otrs, ka viņi sajūt, ka otrs ir stiprāks. Otram arī, vai ne, viņš ar astotajam vajag to cīņu. Jā. Jā. Nē, tā tikai piekrist. Es atminos, man stāstīja viens draugs, kā viņš ir pārmācījis arī, es nezinu, vai tie bija astotie vai kāda cita, kas turēs sienas dzīvē, bet viņi vienmēr taisīja ballītes uz kādiem trijiem naktī, un tā mūzika tur skaļi skanēja, un tad Tad vienu dienu atkal viņš izdarīja tā, kad tā ballīte beidzās, tad atkal pulkstenis 5:00, kā loģiski cilvēki aizjauši guvēja, tad viņš iesvaidz uz visu skaļāko savus tumus, pievakt pie sietas un aizgājas 2 stundām prom. Un ar to tā lieta bija atrisināta. Tur ir tieši, tur mēs nevaram, es nevaru dot kaut kādu konkrētu padomu šajā situācijā, bet tur ir jāpārdomā, kas ir tā stratēģija tajā ziņā, kas ir tā valoda, jums ir jārunā vienādā valodā, diemžēl, un tas nav viegli, tāpēc, ka kādreiz cilvēks runā tādā valodā, kurā mēs nejūtamies pietiekoši veikli, vai ne, jo mēs to valodu nesaprotam, tā valoda mums ir sveša. Tas nenozīmē, ka jums tagad būtu jāiemācās šī valoda un jāsāk viņā runāt, vai ne? Bet tur ir kaut kādā veidā ir jāatrod daži momenti, ka, kā tajā pīdzīvē, vai ne? Kad tas puisis, viņš tomēr to valvu kaut kā spēja norādīt, kur ir tā robeža, ko drīkst pārkāpt, ko nedrīkst. Un tas, protams, nav viegli, tas nav nekāds. Bet ar mīlestību, tajā nozīmē, ka ar pa labam, vai ne? Diez vai tas var vienmēr darboties. Man liekas, ka mīlot, bet uzstādot ļoti stingras robežas, jo astotais ir tas, kas visu laiku pārbauda autentiku vai īsts pārbauda robežas. Jā, jā. Un viņš visu laiku visus reģipšus pārbaudīs, vai tas tiešām ir, kad nav, jā, kad jābūt betonsienai. Līdz ar to ir jāuzstājas robežas, un viņš viņas pārbaudīs. Un tad viņām tām robežām jābūt ir tik stiprām, lai viņš saprast, ok, tiešām ir īsta robeža, un tajā brīdī tur varbūt kaut kas.